Žēlastība jums un miers, lai ir no mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šodien savām pārdomām ieklausīsimies vienā no lieldienu laikam paredzētajiem lasījumiem Jāņa evaņģēlija 21. Nodaļas sākumā līdz 14. Pantam. Jēzus atkal parādījās saviem mācekļiem pie Tiberijas jūras. Redzi, viņš parādījās, kad vienkopus bija Sīmanis Pēteris, Toms saukts Dvīnis, Natanaels no Galilejas Kānas, Zebedeja dēli un vēl divi citi viņa mācekļi. Sīmanis Pēteris viņiem sacīja, es eju zvejot. Tie viņam sacīja, mēs arī iesim ar tevi. Viņa aizgāja un sakāpa laivā, bet tajā naktī neko nenoķēra. Kad bija jau rīts, Jēzus stāvēja krastā, bet mācekļi nezināja, ka tas ir Jēzus. Tad Jēzus viņiem sauca, bērni, vai jums ir kas ēdams? Tie viņam atbildēja, nē. Viņš tiem sacīja, metiet tīklu laivas labajā pusē, tad atradīsiet. Tad tie iemeta tīklu un zivju daudzuma dēļ nespēja to vairs pavilkt. Māceklis, ko Jēzus mīlēja, Pēterim sacīja, tas ir kungs. Sīmanis Pēteris, izdzirdējis, ka tas ir kungs, apvilka virsdrēbes, jo viņš bija kails, un iemetās jūrā. Bet citi mācekļi tuvojās ar laivu, vilkdami tīklu ar zivīm, jo tie nebija tālu no krasta, kādas 200 olektis. Izkāpuši krastā, viņi redzēja ogles kvēlojam un zivis uz tām un maizi. Jēzus viņiem sacīja, nesiet no tām zivīm, ko tagad esat saķēruši. Tad Sīmanis Pēteris aizgāja un izvilka krastā tīklu, pilnu ar lielām zivīm, skaitā 153, bet tīkls nebija saplīsis, kaut arī zivju bija tik daudz. Jēzus viņiem sacīja, nāciet uz rīta maltīti. Un neviens māceklis neiedrošinājās viņam jautāt, kas tu esi, jo viņi zināja, ka tas ir kungs. Tad Jēzus nāca, ņēma maizi un deva viņiem un tāpat arī zivis. Tā bija jau trešā reize, kad Jēzus pēc augšām celšanās no mirušajiem parādījās saviem mācekļiem. Debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, un mēs lūdzam Tevi, sūti savu svēto garu mūsu sirdīs, lai Viņš mūs vadītu Tavu vārdu patiesībā, tā ka sadzirdam to, ko Tu šodien savā vārdā vēlies mums katram atklāt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Lieli, satricinoši, ar dziļiem pārdzīvojumiem saistīti notikumi, vai tie būtu priecīgi, vai gluži otrādi, saistīti ar lieliem sarežģījumiem un grūtībām, beidzoties aiz sevis atstāja kādu īpašu, vienu un to pašu sajūtu. To varētu aprakstīt ar jautājumu, ko nu, ko tālāk? Padomāsim. Piemēram, gatavošanās kādam svarīgam darbam vai uzdevumam. Tā paņem tavu uzmanību, laiku, spēkus. Tā prasa piepūli un disciplīnu, bet galā tu redzi mērķi. Un visbeidzot, kaut kas ir paveikts, uzvarēts, sasniegts. Vai arī kādi pēkšņi negaidīti notikumi, kur ir sākušies, kuros tu esi ierauts, vai kas tevi tik ļoti ietekmē, ka visa tava uzmanība tāpat saistās
gandrīz vai tikai ar šo vienu. Varbūt labs piemērs būtu tās sajūtas, tas satraukums, kas tieši šajā dienā virmoja gaisā pirms 27 gadiem. Es skaidri atceros to brīdi un to vietu. Tā bija daudzstāvu mājas kāpņu telpa Vecmilgrāvī, kur mazā līdzi nēsājamā radio, kāds tajās dienās daudziem, bija kļuvis par pilnīgi nepieciešamu lietu, dzirdēja balsojuma rezultātu par neatkarības deklarācijas apstiprināšanu. Vēl cits piemērs būtu kāds neparasts ceļojums, piedzīvojums, no kura tu pēkšņi atgriezies pierastajā ikdienā. Vai pat kādas lielas jubilejas gaidīšana, svinību gatavošana, sen nesatikušos draugu un attālāku radu kopā pulcināšana šādam gadījumam. Un tad vienā dienā, vienā brīdī tas viss ir beidzies, noslēdzies un paliek jau vakardienā. Ko nu? Ko tālāk? Lieli notikumi cilvēka dzīvē parasti neaizņem daudz laika. Ikdiena, pierastie uzdevumi un rūpes, darbs, ko tu proti un dari, vai darbs, kas vienkārši tevi uztur, vai kas piepilda tavu laiku. Tas ir tas, kur mēs esam. Tajā aizrit mēneši un gadi. Ikdiena ir tas, kur tu vienmēr atgriezies pēc lieliem notikumiem. Lieliem svētkiem, svarīgiem lūzuma punktiem dzīves gaitā, arī pēc nejaukiem satricinājumiem un dzīves triecieniem. Tomēr es uzdrošināšos teikt, ka lai arī ikdiena ir tā, kas visvairāk aizpilda dzīvi, lielie notikumi, pārdzīvojumi un piedzīvojumi ir tie, kas dzīvi veido. Un svarīgi ir šī saikne, sasaiste, tavs iekšējais stāvoklis, ar kādu tu ikreiz atgriezīsies ikdienā. Kā tu atbildi uz jautājumu, ko tālāk? Kā tu izdzīvo un izjūti šo jautājumu? Atgriešanās ikdienā pēc lieliem svētkiem var radīt dzīves pelēcības izjūtu. Atgriešanās ikdienas dzīvē pēc liela zaudējuma var atstāt aiz sevis rūgtumu un vienaldzību. Tāpat arī līdzdzīvošana lietām un notikumiem, kas atskan augstos pacilātos vārdos un runās, draud radīt pārsātinājumu un tukšvārdības sajūtu tajā brīdī, kad atkal esi nostājies aci pret aci ar dzīves ikdienišķumu. Tas visas ir dabiskas un pazīstamas sajūtas, vai ne? Sajūtas, ko pirmajā brīdī diez vai ienāk prātā saistīt ar tādiem apzīmējumiem kā grēks, grēcīgums, grēcinieks. Vēl jau vairāk, grēka jēdziens man dažkārt šķiet kļuvis par kaut ko bieži vien ļoti vispārīgu un attiecīgi bezsaturīgu. Par kaut ko, ko mēs pieminam vārdos, piemēram, esmu daudz grēkojis domās, vārdos un darbos. Bet reti aizdomājamies par to, kas tas ir un kā tas notiek. Es šodien gribu mūs visus aicināt padomāt par to, kā šīs sajūtas, par ko runājām, sajūtas, kas saistās ar atgriešanos ikdienā pēc kādiem lieliem notikumiem, kā šīs sajūtas tomēr var mums kaut ko iemācīt par to, ko apzīmējam ar vārdu grēks. Tas mums var palīdzēt saprast kaut ko par pašu grēka būtību, saturu un arī nopietnību. Mēs droši vien visi zinām, ko māca pirmais bauslis. Es esmu Dievs, tavs kungs, tev nebūs citus dievus turēt manā priekšā. Mēs zinām
cik bieži šis princips tiek novests līdz absurdam. Piemēram, uzskatot par atkrišanu no Dieva tādas lietas kā piedalīšanos dziesmu svētkos, kā ziedu nolikšanu pie brīvības pieminekļa un tam līdzīgi. Ir taču dzirdēts, vai ne? Bet vai pirmajā bauslī tomēr runa nav par kaut ko citu? Vai tad runa nav par to, uz ko tu patiesībā paļaujies? Vai tajā brīdī, kad tu pārdzīvo kādu lielu satricinājumu vai zaudējumu? Vai kad tev ir jāatgriežas ikdienā pēc kaut kā liela, kas ir piepildījis visu tevi? Vai tajā brīdī ataustošā sajūta, jautājums, ko tālāk, nav tā balss tevī, kura neatskanētu, ja tava sirds spētu sekot tam pašam pirmajam bauslim? Es esmu Dievs, tavs kungs. Vai izklausās tā, ka es tagad mēģinātu nosodīt un pārmest kādam mums visiem šo ikdienā atgriešanās sajūtu? Tā ir dabiska. Tā ir lieta, ko mēs visi pazīstam. Tā ir lieta, ko savās dzīvēs neskaitāmas reizes izdzīvojam. Un pilnīgi noteikti atgriešanās ikdienā nepavisam nav tas, kas spēj cilvēkam sagādāt lielākās ciešanas. Ar to saistītās sajūtas reti, ka ir kaut kas lielāks par vienkāršu neērtību. Un nepārprotiet. Sākt šo izjūtu apzīmēt par grēku, kā mēs to saprotam, būtu tikpat bezjēdzīgi, kā par grēku uzskatīt ziedu nolikšanu pie brīvības pieminekļa. Neziņa. Apjukums. Grūtā pāreja atpakaļ ikdienā, kad ir beidzies kaut kas liels, drīzāk ir zīme. Signāls no mūsu pašu sirdīm, no cilvēka dabas dziļumiem, kas atgādina. Atceries, tu patiesībā nespēji ik brīdi, vienmēr un nepārtraukti pastāvēt paļāvībā uz Dievu, uz vienīgo, kas ir visas esības pamats. Šķietami viegli ir ievērot bausli neiekāro. Neiekāro to, kas ir citam. Vai nenogalini, vismaz darbos, un pat nezods. Bet ko es varu zināt pilnīgi droši, nav iespējams ievērot pirmo bausli. To mēs visi esam pārkāpuši. To mēs pārkāpsim atkal un atkal. Un to arī mēs zinām, ka tas, kas ir pārkāpis vienu bausli, pārkāpj visu bauslību. Grēcinieki esam. Pirmais bauslis ir par paļāvību uz Dievu. Paļāvību uz to, ka viss, kas ar mums notiek, labais un ļaunais, un arī visa atgriešanās no lieliem notikumiem pie ikdienas, ar savām izjūtām un pārdzīvojumiem, ir tas, ar ko Dievs mūs veido, aicina un vada pretīm tādai dzīvei, kas var ieiet mūžīgajā dzīvībā. Jautājums, ko tālāk, ir kā maza signāls puldzīte. Savas sirds dziļumos tu atkal un atkal neesi šo patiesību pieņēmis. Patiesību, ka Dievs ir kungs. Pirmo bausli. Tad nu mēs redzam, ja viss būtu un paliktu mūsu pašu rokās, mēs esam bezspēcīgi. Un tā ir grēka būtība. Būtība, kuru varam nolasīt it kā pavisam triviālās sajūtās, arī šajā pēcsvētku vai arī pēccīniņa sajūtā, ko tālāk. Šodien dzirdētajā evaņģēlija lasījumā Sīmans Pēters, būdams zvejnieks, tāpat kā viņa brālis Andrejs, un vēl vairāki Jēzus mācekļi saka, es eju zvejot. Dažkārt Bībeles komentātori
šo vietu ir skaidrojuši ar tādu kā pārmetumu Pēterim un pārējiem, kā tad tā ir notikusi augšām celšanās. Augšām celtais Jēzus tiem ir vairāk kārt parādījies. Viņš ir devis tiem lielo pavēli iet un darīt par mācekļiem visas tautas, kristījot tēva, dēla un svētā gara vārdā, bet šie lūk rīkojas tā, it kā viss būtu beidzies un nebūtu nekā cita, ko vairs iesākt, kā vien atgriezties pie savām ikdienas lietām. Tā vietā viņiem taču būtu iespēja iet un sludināt evaņģēliju, vēsti, ka Dievs piedod, piedod arī tādiem grēciniekiem, kādi mēs katrs esam, ja neko citu, tad pirmo bausli pilnīgi noteikti nespējot izpildīt. Tomēr būsim uzmanīgi. Ne šajā vietā, ne arī līdz pašām Jāņa evaņģēlija beigām, nekur nav nekāda pamatojuma vai apstiprinājuma šādam pārmetumam. Un tas vedina domāt, ka Jānis šeit parāda gluži pretējo. Nevis vairīšanos no Jēzus novēlējuma pildīšanas, nevis novēršanos no viņa rādītā ceļa, bet gan tā turpinājuma. Kristus, kā Dieva piedošana un vadība, sevi atklāja saviem ļaudīm, un visuzskatāmāk mēs to droši vien piedzīvojam šeit, dievkalpojumā, vārdā un sakramentā. Taču bieži viņš savā garā atklājas klātesošs cilvēka ikdienas dzīves pašā vidū. Dieva klātbūtne un vadība var atklāties arī ikdienas sīkumos un norisēs, un laimīgi ir tie, kas atceras pieminēt Dievu visos savos ceļos, pieminēt to dzīvības maizi, ko Dievs Jēzū Kristū ir devis un dod katram. Māceklis, ko Jēzus mīlēja, tā Jānis evaņģēlijā dēvē sevi, bija pirmais, kas pazina un sacīja, tas ir kungs. Viņš bija palicis vistuvāk Kristum viņa ciešanās un pirmais pazina krastā stāvošo. Pēters, vienmēr visstraujākais un dedzīgākais, savukārt pirmais traucās pie Jēzus. Katram ir savas dāvanas, katram savs veids, kā pagodināt kungu, un viņš pieņem visus, arī tos, kas paliek laivā un velk smago tīklu. Varbūt neuzreiz pazinuši un neuzreiz traukušies pie Jēzus apliecināt savu uzticību. Viņi vienkārši turpināja paļāvīgi kalpot savā vietā un savā veidā. Un mēs varam ievērot Dieva rūpes par viņiem. Viņu tīkli neplīsa. Viņi nepazaudēja neko no vērtīgā loma. Viņi visi tika paēdināti un sasildīti pie uguns. Ar svēto rakstu skaidrošanu simboliskā nozīmē vienmēr jābūt uzmanīgiem. Pārāk viegli ir tajos ieskaidrot visvisādas pašu iedomas un priekšstats. Tomēr šajā gadījumā, šajā vietā, un vēl ņemot vērā, ka autors šo noslēguma nodaļu pievienojas evaņģēlijam jau vēlāk, viens sens un tradicionāls skaidrojums tomēr šķiet pamatots. Proti, Jānis šeit apraksta nevien to, kāpēc lieliem notikumiem, lieliem pārdzīvojumiem mācekļi atgriežas savā ikdienā, bet arī to, kā viņi to dara, kā tas ar viņiem tagad notiek. Un tas notiek viņu ikdienas dzīves viducī un paļāvībā uz Kristus apsolījumu. Un otrkārt, simboliskā nozīmē šeit varētu būt aprakstīts arī tas, kā mācekļi tomēr patiesībā ir sākuši piepildīt Jēzus pavēli. Atcerieties, savas kalpošanas sākumā
Jēzus aicināja: nāciet, es jūs darīšu par cilvēku zvejniekiem. Jēzus sekotāji, viņa baznīca, šī laiva ir devusies zvejā. Viņu tīkls ir evaņģēlijs, bet viņi saviem spēkiem pēc savas sapratnes tomēr netiek galā, jo Kungs Kristus nav pie viņiem laivā tajā brīdī. Bet tad mācekļi atgriežas uz krasta pusi, un tur viņš ir, stāvēdams uz stingrā pamata un dod savu padomu, savus norādījumus. Viņš atkal ir kopā ar mācekļiem. Un tīkls pēkšņi ir pilns. Mācekļi to velk pie krasta, tur, kur stāv Jēzus. Ir rītausma, augšām celšanās stunda. Āmen.